А сегодня нас занесет и в теплоэлектроцентраль. Да, обычно это закрытая территория, а сегодня они тут открыли. Вот эта труба, которая виднеется издалека. Да, сегодня 10-10 лет юбилея этой компании Grand. И тут какие-то мероприятия, и будет экскурсия по территории. Обычно эта территория закрытая для людей обычных. Вот сегодня мы попадем, надеюсь. Так. Тут какие-то, ну да, получается, старые котельные тут все снесли, построили все полностью новое. Раньше тут мазут жгли, теперь мы узнаем, что сейчас здесь жгут. Ну да, новые очки всегда так и есть. Да, все такое тут новенькое, свеженькое. А, ну да, юбилей, 10 лет. В принципе, за 10 лет нормально сохранилось. Tuvākās pusstundas laikā jums pastāstīšu, mēģināšu iepazīstināt mūsu stāciju, visu, kas mums te notiek, ko mēs te darām. Sākumā gribētu brīdināt, ka nekur no maršruta lūdzu neiet prom. Pieskatiet savus bērnus, ja jūs skatos, te mazi bērni. Nav nekādas pogas lūdzu, nespiežam nekur sarkanas ir cevišķi, ja smukas ir. Jā. Tā, nu, ko es te varu pateikt, ir mūsu pilsētas schēma, siltumtīkli, sarkanās līnijas, tas ir mūsu tīkli. Garums ir 75 km, divas saurules, turpgaita, apakaļgaita, lielākā stacija biokoģenerācijas, kur mēs atrodamies pašlaik. Tad ir ganība ielā, kas bija vadošā pirms biokoģenerācijas stacija būvniecības, un tad vēl ir aviācijas katlamāja. Un ir savienojums starp krastiem zem upes, speciāli urba ar speciālu tehniku no itāļu būvnieki bija, kas urba zem gultnes, un tad lika iekšā divas caurules, 400 nieces, lai savienot abus krastus. Tas notika 2012. gadā. 2008. gadā uzbūvēja aviācijas kapumā, jo cukuru fabriku aiztaisīja ciet. Tā nodrošināja pirms tam siltumu labajā krastā, bet tad tur ar tie Eiropas visām naudiņām, pa cukuru fabriku aizklopēja ciet, visu nonesa nost, nekas nedrīkstēja palikt. Un tad vajadzēja kaut ko būvēt vietā, un tad uzbūvēja aviācijas pretī Rafa rūpnīcai, tāda maza katlamāja ar trim skursteņiem, varbūt esat ievērojuši braucot garām. Un tāda to krastu sākumā nodrošināja tā katlamāja, bet tā kā mēs savienojam abus krastus kopā 12. gadā, tad pašlaik mēs no šīs stacijas nodrošinām siltumu visai pilsētai. Tagad vasaras patēriņš kaut kādi 8 megavati siltuma. Ziemā ir apmēram līdz mīnus 4 grādiem. Mēs varam nodrošināt siltumu no šīs stacijas, dedzinot tikai šķeldu. Un vispār kā kurināmais mums ir apmēram 97% nepieciešamā kurināmā izšķelda. Pārējais ir gāze, bet tagad pārējiem arī atlikušos procentus kalnciem katlumājā. Tas ir te augšā, te viņa nav. Reku šeit ir. Šitī katlumā jau neretas, te ir lokāli mazi tīkli. Un tur tagad gāzes katlu vietā mēs liekam granulas. Granulas šeit jau kalnciemā darbojas uz granulām. Un tagad jau testi notiek neretas katlumā. Jā. Un tad mēs būsim pilnīgi neatkarīgi no gāzes padevis. Kaut gan ir iespēja arī šeit, mēs redzam, te aizmugurē dzeltenā krāsā. Dārgās kurināmais mēs viņu neizmantojam. Izmantojam tikai pēc tvertnēm, kurā mēs pagājām garām apaļas tvertnes, jo iekšā ir vītņu transportieri, kas griežas ap savu asi un pa perimetru, tāpēc jābūt ideāli apaļai tai tvertnei. Tad aiziet uz katlu, te ir augšā, vēl no šajienas nevar redzēt, divas bufertvertnes. Un
un tad no tām divām bufertvertnēm ar vīģiņu transportieriem tiek šķelda bērta iekšā kurtuvē. Tā ir kurtuves čērgriezumā, apakšā ir smilts, apmēram 35 kubikmetri, tā ir speciāls smilts no Salkalnes, kurai jābūt ir augšā, varat redzēt šitādi, šādi viņi izskatās, kad mēs viņu bēram iekšā. Rupši, jā. Jābūt, varat pataustīt, paskatīties. Tā ir šķelda, kuru mēs dedzinām dažādas kvalitātes. Iekārta ir universāla, viņi var dedzināt ļoti zemes kvalitātes šķeldu, kas nu nekur citur nav izmantojama, arī citās katlamājās. Nav iespējams to sadedzināt, bet mums vērdošā slāņa tehnoloģija. Šī smilts sākumā tiek uzkarsēta līdz 850 grādiem. Tad te tiek padots ar ventilatoriem, kas ir tiek priekšsildīti gaisa cauri tam tai smiltī. Un tās smilts uzkarsēta, un kad ir 850 grādi, pēc tam sāk bērt paralēli šķeldu iekšā, un viņa paša liesmojās. Lai notiktu degšana, jābūt ir kam. Jābūt ir skāveklim, jābūt ir materiālam, kas deg, un jābūt ir temperatūrai. Tātad visi šelde ir, skāveklis tiek padots ar ventilatoriem, temperatūra uzkarsēta 850, šelde krīt lejā, un viņa no tā karsta vienkārši aizdegās. Nu, un ar ko smilti kurina silda? Sākumā var uzsildīt ar gāzi. Ir starta degļi, mums ir trīs degļi, ir starta deglis un ir slodzes deglis. Viens startē 20 MW, slodzes gads pa 26. Vai ar dīzeli? Un dīzels. Mums starta deglis mēs uztaisījām, lai mēs būtu pilnīgi neatkarīgi no gāzes. Mēs varam pieslēgt dīzeļa cisternu un uzsildīt to smilti ar dīzeli. Un, kad ir uzsildīts, šķelda sāk birt, sāk jau tas process sākas, tad vairs nav nepieciešams. Ā, tas tikai sākumam jāvajag. Tikai tai uzsildīšanas. Startēt, jā. Ā, pēc tam viņš pat pa sevi nevajag ne gāzi, ne dīzeli, neko. Tas ciltums tiek uzturēts ar pašu šķeldu. Ā. Tātad par to procesu te ir kurtuve, tālāk iet viena dūmeja un te iet otra dūmeja. Un dūmējās, lai palielinātu liederības koeficientu katlu, tātad mēs jābūt dūmenī pēc iespējas zemāku temperatūru, tātad ciltums pēc iespējas ir jāatdod. Mēs uzsildām gan ūdeni, kas iet iekšā katlā, uzsildam ekonomizer, gan arī gaisu, kas iet jau nevis augsts, iet iekšā, bet viņš jau tiek uzsildīts pirms kurtuves, lai būtu ekonomiskāk tas katls. Un te ir gāzu kaut kāds? Jā, te ir recirkulācijas. Ir dūmgāzes, nu kā normāli, visur ir dūmenī. Mums pati turbīna tāda konusveidīga, kur lielākas spiediens, tur lāpstiņas ir mazākas. Un pēc tam aiziet platāk, tāda spiediens krītās, lāpstiņas ir lielākas. Un apakšā, redzēsiet, no balkona ir tie divi siltumaiņi, kas uz pilsētu tiek savākts siltums nodots, un te nodots un tur saņemts. Un cirkulācijas sūkņi apakšā divi, viens no tiem pašlaik strādā. Tā lūdzu nākiet visi pārī arī vēl. Заходит помещение, где турбина. Тут тепло. Yeah.
liftā un braucam, satiekamies apakšā. Pirmā partija var jau. Diena uz tām dienas tvertnēm, kas tur ir augšā pa labi. Pastē ir speciāli mēs priekš ekskursijas te atstājam. Re, kur ir dūmens mūsu. Tur iekšā ir dūmsūknes recirkulācijas ventilātors. Tās te detaļas, ja, kuras jau it kā ir savu nokalpojušas, izliktas jaunas, bet te vienkārši mēs nolikām kā eksponātu. Šis ir sprūļu transportieris, kurš ir augšā tādīs dienas tvertnēs, līdzīgi tā lielajās. Viņi griežas ap savu asi, tā kā gaļas mašīnā. Un griežas pa perimetru vēl, tāpēc arī viņi apaļas formas ir tās tvertnes. Un tad tā šķēlda iet uz vidu, un pa vidu viņa krīt iekšā, un tālāk transportieris tiek padot jau uz kalnu. Ņemšana tur, kur tie stabi dzeltenie, tur ir svari. Mašīna apstājās pie vārtiem. Tur ir speciāla kamera, kur ir numuru noteicējis, nosaka, vai ir reģistrēts mašīnā sistēmā. Ja viņa ir reģistrēta, tad vārti atvarās vaļā barjerā un var mašīnu iebraukt iekšā. Un tad viņa nosverās, vienu iebraucot nosverās un otrreiz nosverās izbraucot. Tāda pilna un tukša. Starpība ir tās tonas, kas ir atstātas kaplumā. Ja? Un tālāk viņi tad iebrauc iekšā, es nezinu, mēs te varam pieiet paskatīties, kā tās čeldi. Ah, jā, te var redzēt. Tāda mašīna iebrauc iekšā, atverās grīda, tā viņai ciet. Kad ir iebraukusi, tad viņa pavarās vaļā, un tad jau ieslēdz to slīdošo grīdu ieslēdz, un tad viņa lēnām nāk ārā, čelda, nu te jau reku ieslēdz iekšā, un sāk birt lejā. Nu, apmēram var redzēt, kāds izskatās. No Igaunijā? Tās iet no, nu, ir transporta firmas no dažādām, no Latvijas un arī no Igaunijas, tas tikai transporta, bet vēl te pat vienkārši ir transporta firmas. Jā, vienkārši ir komponents, jā. Un tātad šeit birst viņa lejā, un pa transportieriem tiek padota, var redzēt, to tījās un smalcinās un tālāk uz svertnē. Nu, un cik tāda viena kūre maksā? Uj, tā jārēķina. Finanši maksā. Tas es nezinu, es godīgi nezinu, tur jārēķina, cik ir, jo mēs varam maksāt dažādi, atkarībā no pelnu satura, atkarībā no kaloritātes, atkarībā, nu jā, šī ir vēl ļoti laba šķelda, ir redzēta tāda brūna un tā kā kūdra, tā kā zeme, tāda veida. Jo, un mēs maksājam nevis pa tonām, ne pa kubikmetriem, bet pa megavatiem. Un, lai mēs zinātu, cik ir megavati, mēs uzzinām, cik ir tonnas. Tālāk notiek šķelda žāvēšana. 24 ir speciāli paraugi nelieli, kurus no katra paraugs tiek ņemts no katras mašīnas izbraušanas laikā. Vairāki tādi spainīši tiek paņemti no automātiskā paraugu ņemšana. Tālāk no viņas tiek veidots reprezentables paraugs. No kuras tur sadala trijās daļās, viena ar vienu, vienai mēs nosakam mitrumu, tas ir mēs ieliekam žāvēt, pirms tam nosveram, pēc tam izžāvējam, nākamā dienā nosveram, tā starpība būs tāda, cik procenti iekšā ir ūdens, jo mēs ūdeni nekur, mēs kurinam tikai... Tas nozīmē, ka piegādātājs savu naudiņu saņem tikai tad, kad visas analīzes ir. Jā, kad ir analīze, un vēl mēs dodam, vienu paraugu mēs dodam MECA akreditētai laboratorijai, kur tiek noteikta pelnainība. Un kaloritāte. Un ka mēs zinām kaloritāte, ka mēs zinām pelnainību, ka mēs zinām mitrumu, tad tikai mēs uzzinām, cik katrā kravā ir megavatu. Un mēs maksājam pa megavatiem. Tas nozīmē, ka kaķi maisā pārdodas. Jā, jo varbūt mitrums šķeldai 50%, tāda puse fūras ir ūdens. Un pa ūdeni mēs nemaksājam, mēs maksājam par enerģiju. Lūk tā.
Tālumā šitā zilā ēka, tā ir ūdens sagatavošanas ēka, kur tiek sagatavots ūdens iekšējai sistēmai. Ļoti svarīgi, lai nebūtu nekādi piemaisība. Kā jūs ziniet, krānā un apkura sistēmā aizaug caurulis sevišķi, kur augsts ūdens jēls. Viņš jāmīkstina, viņš ir jātīra. Tur vesela ūdens sagatavošanas rūpnīca, kas attīra ūdeni līdz ideālam stāvoklim, lai nebūtu nekā klāt piemaisījuma. Reverse osmose vai ionic change? Jā, osmose un viss. Un tiek glabāta tanī, šinī tvertnē. Tā, kas ir melns ar baltu pelēku, tā ir jēlā ūdens tvertne. Mums tā kā rezerve, ja kaut kas notiek ūdensvada, lai mums būtu rezervē, ūdens, no kuras vēl lielāko daļu mēs nevaram paņemt savādāk kā tikai caur ugunsdzēšanas staciju. Tas arī 700 kubikmetru mēs varam paņemt tikai ieslēdzoties ugunsdzēšanas iekārtām, kas mums ir ļoti svarīgi un viņas ir pa visur saliktas, jo ir tāda vide, varbūt... Тут какой-то чай, кофе, вкусняшка. Непонятно, это ли очередь или что? Ладно, я выключаю камеру и пойду что-то брать. Да, чай, кофе, булочки тут всех угощают. Но мы взяли по лимонадику. О, полетело. О, мне прям в лицо. А вот это старая котельная, которая сейчас не используется. И да, это старая труба, которая не используется уже. Хотя, говорят, она в нормальном состоянии могла бы быть использована. Ну вот, мы и закончили экскурсию. Как раз приехало все правительство. Мэр там как раз приехал. Все, переходите на другие видео. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. Все, всем пока.